Re, viss ēters ir te! Baleta iestudējums 2 metri ir horeogrāfi Elzas Lēmanis un Antona Freimana un arī Aivara Lēmaņa. Vienlaikus gan nopietna, gan humora pilna reakcija uz baleta mākslinieka iekšējiem pārdzīvojumiem pandēmijas laikā. Ideja apspēlēt 2 metru distancēšanos dejas valodā pieder Latvijas Nacionālā baleta mākslinieciskajiem vadītājiem Aivaram Lēmanim. Arī viņš pats iesaistījies uzveduma tapšanā, bet par baleta iestudējumu vairāk stāsta Ilze Strēnga. Nu, bija laika domāt. Neko citu daudz nevarēja darīt. Nē, nu, reizēm arī uz drūmām lietām ir jāpaskatās ar kaut kādu vieglumu, ar humoru. Tā mums pašiem un citiem vieglāk dzīvot būs. Pāris stundas baleta jauna iestudējuma 2 metri ģenerālmēģinājumā aizrit kā adrenalīna lādiņš. Covid distancēšanās laiks atraisīs horeogrāfu radošo. Man bija pašam ļoti interesanti izmantojot absolūti gan aburtās, gan mazo gūbīšu horeogrāfiju. Citos rakursos, citos zīmējumos. Tā, lai tiešām tie būtu nepārtraukti, būtu tie 2 metri. Horeogrāfis Elzas Lēmanis etīde līdz cilvēks vēst par cilvēku, kurš nespēja atrast izeju no teātra un vienlaikus arī no sevis. Opernam jauno zāli pārvērts scenogrāfs Andris Freibergs. Attiecības dejotājiem ar savu personību ir divās skatuves telpās. Es arī gribēju paspēlēties par tādām lietām, kā mākslinieka nespēja iziet no lomas vai mākslinieka nespēja iet lomā, ka viņi ir tā kā procentuāli viņi paši, un tad tā lomas deva tur ir neliela vai otrādāk. Un arī par to, ka katra izrāde ir vienmēr unikāla. Skatītājiem īstenībā uz manu daļu būtu jānāk trīsreiz, jo viņi pieredzēs trīs dažādas versijas atkarībā, kur viņi būs, kurā reizē. Etīdes līdz cilvēku Šūmaņu un Grīga mūzikas smalkumam pievienojas Kaspara Kurdeko skaņu partitūra. Viņa radītā mūzika tā visa ir Grīga apdara. Tur vērīgāka auss, tur ir saskaldīts un reversēts, tad ir klavieru skaņas rakstīts nošu šķiršanas. Tas viss ir tematiski. Horeogrāfs Antons Freimans radīs teatrālu uzvedumu par emocionālajiem un fiziskajiem aspektiem māksliniekam, atsāko dejot pēc ilgāk piespiedu pārtraukumu. Freimaņa horeogrāfijā baletdejotājs iegūs lielāku vērtību. Mēs dejojam tikai pie vecās baleta mūzikas un paralēli, lai to visu kaut kā atsvaidzinātu, mēs dejotāji mēģinam ijusties varbūt nedaudz aktieru lomā, vienā brīdī arī dziedātāja lomā, kā nu mums sanāk. Mēs tā kā pārprofilējam sevi. Mēs domājam par to, kā izskatītos teātris, ja mums ļautu cilvēkiem aiziet uz teātri reizi gadā. Tās ir vairāk pārdomas par, tas varbūt ir kliedzoši tā, to teikt, bet par demokrātisko procesu, par to, kā tas atdzīvo ar ierobežojumu. Latvijas Nacionālā baleta jaunākais iestudējums 2 metri gaida pirmizrādi. Pašiem māksliniekiem tā ir iespēja vēl rūpīgāk nostrādāt katru kustību. Ilze Strenga, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.